Un labdien, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes! Nu ko, kārtējais video ir klāt, un šoreiz tas būs unboxing video plus review. Un kā jau jūs redzat uz galda, man atrodas Samsung 34 colu monitors. Ultra Wide Screen 21:9. Ekrāna rezolūcija šam monitoram ir 3440x1440. Liels paldies Samsungam par doto iespēju uztaisīt šo unboxing plus review. Jā, Samsungs man atsūtīja šo monitoru uz testu, lai es noprovētu viņu pats, izmēģināt, kāds viņš ir gamingā un dalīties iespaidos kopā ar jums. Taisīsim vaļā šo kasti, nekavēsimies, paskatīsimies, kāds viņš izskatās un kas man ļoti viņā patīk, tas ir ieliektais ekrāns. Nu ko, varam vaļā kasti un ko mēs šeit redzam? Ko mēs šeit redzam šajā kastē no sākuma? Tā, mums šeit ir kaut kādi papīrīši un vēlreiz papīrīši, okei, tos mums visticamāk nevajadzēs. Mums šeit ir kārbiņa, kur laikam ir iekšā visādi vadi, vai ne? Jā, šeit mums ir visādas atkal grāmatas, šeit mums ir power cables, HDMI. Tā, vēl mums ir šāds ten stiprinājums, ko stiprina pie sienas. Ar šo jūs varat šo monitoru piestiprināt pie sienas, izmantojot šādu metāla statīvu. Un pats svarīgākais varam vaļā, ņemam no šo plutoplastu. Oh yeah! Dāmas un kungi, te viņš ir, šis burvīgais Samsung monitors, raujam ārā. Oh, wow! Mēs varētu tagad paņemt kasti malā. Un te nu viņš ir, mīļie, te nu viņš ir, wow! Es nezinu, es nevaru aprakstīt, paskatieties kāds. Noņemsim no šito ten plēvi. Pārsegu, oh, jā! Un te nu viņš ir šis fantastiskais monitors. Tas galvenais tas ir ieliektais displejs, kuru mēs tulītās arī pieslēgsim pie mana datora, iztestēsim, bet te nu viņš izskatās. Šādi viņš izskatās no aizmugurs. Jūs varat redzēt, oh, nu, manuprāt, vienkārši. Tiešām liels paldies Samsungam par šo doto iespēju viņu iztestēt. Nu ko, ej tu nos, es nezinu, mīļie, paskatieties uz viņa izmēru. Wow, wow! Iebūvēties skaļruņi ekrānā. Tas man ļoti patīk, ka ir iebūvēts skaļruņi. Tūlītās testēsim, principā. Pieslēgsim viņu klāt, patestēsim gan gameplay, bildes kvalitāti, video kvalitāti, kā izskatās. Nu ko, es domāju, ka mēs varētu doties jau un pieslēgt viņu pie mana setupa un izmēģināsim, kāds tu viņš izskatās aiziet. Nu ko, mīļie, esam pievienojuši monitoru klāt manam setupam, lūk, kur viņš ir, un es jums teikšu bomba. Bombas vārda tiešākajā nozīmē, jo man kā ilgadējam parasto 1080 monitoru lietotājam, šis monitors liekas kaut kas wow. Ieliektais ekrāns padara tādu sajūtu, kad burtiski daudz savādāk viennozīmīgi sajūta, kad ekrāns ir ieliekts. Tu, manuprāt, dod tādu papildus tādu, ka tu ieeji tajā ekrānā iekšā. Vēlreiz milzīgs paldies, ka Samsungs man devi iespēju šo monitoru iztestēt. Parādīšu jums galvenās tādas funkcijas, kas, manuprāt, ka jūs iegādājaties šādu monitoru, jums ir izdevīgas, mīļie, šīs funkcijas. Un kā pirmā jūs redzat, šī noderīgā funkcija ir tas, ka jūs varat lietot vienlaicīgi divus atvērtus web browserus. Ir iespēja šo monitoru sadalīt uz divām pusēm. Ir speciāli uzstādījumos, ka jūs varat iet iekšā un monitors pats sadalīsies divos atsevišķos monitoros. Tūlītās iztestēšu arī, kā ir tieši uz viņu gameot. Paņemsim, pieslēgsim tieši klāt PlayStation, jo man tuvāks ir PlayStation. Un izmēģināsim, kā izskatās tieši pats gameplays. Es ar nepacietību gribu to redzēt, bet cena jāk 1000 eiro. Bet tiešām, ja jūs investējat, tad tiešām tā ir vērtīga investīcija. Un kas ir vēl? Jūs varat droši lietot šo monitoru pacelt augstāk, nolaist pavisam minimāli zemāk šādā izskatā, kā jūs gribat. Jūs varat pacelt uz augšu, izdarīt šādu ieliekumu, jā, nu, bet neviens šādi neskatīsies. Displejs kustās ļoti eleganti un šis ieliektais monitors, ot, šitā te no apakšiņas. Arī video kvalitāte uz šī monitora ir satriecoša, tiešām satriecoša.
ir ļoti daudz video klipu YouTube, kur jūs varēsiet savu šo monitoru skatīties tieši 21.9. Un kas vēl man liekas ļoti lielisks, tas ir iebūvētie stereo skaļruņi, kas ir šeit apakšā. Nu ko, notestēsim viņus, kā mums skan šī monitora iebūvētie skaļruņi. Spiežam play. Nu ko, kā jūs dzirdat? Kā jūs dzirdat, tiešām skaņa ir laba. Ir okay. Nu ko, es domāju, ka mēs varētu jau pievienot klāt PlayStation un izmēģināsim, kā izskatās tieši PlayStation kvalitāte, kā izskatās pats gameplays. Nu ko, aiziet! Nu ko, mēs esam PlayStationā un pirmo spēli, ko iztestēsim, tā būs GTA 5. Nu ko, patestēsim, kāds ir šis monitors darbībā, aiziet! Nu es jums teikšu tā, ir okay, tiešām ir okay šis wide ekrāns. Gameplays ir daudz savādāks nekā uz parastā scenērija. Viennozīmīgi. Okay. Yeah. Tā, kvalitāte varbūt nav tik izcila. Kā tas, ja man būtu PlayStation 4 Pro, kur ir 4K kvalitāte. Nu ko, mīļie, nodemonstrēsim. Oh yeah, come on, son. Oh man. Nu ko, nākošā spēle Need for Speed. Nu ko, notestēsim kādu viņa darbībā. Holy. Aiziet, oh my god! Nu, mīļie, Need for Speed tas ir! Uhuhu, naisiņā! Holy yeah! Nu ko, Battlefield 1 jūsu uzmanībā, nu ko, patestēsim, kāds ir. Nu, pirmie iespaidi par Battlefield uz tādu lielu ekrānu. Man patīk. Kā jūs dzirdat arī paša audio. Pats audio ir arī ļoti kvalitatīvs, manuprāt. Tiešām nav vajadzīgi nekādu pat papildu skaļruņu. Var ļoti labi izbaudīt gameplay arī pie šiem iebūvētajiem stereo skaļruņiem, kas ir iebūvēti monitorā. Nu ko, mīļie, maz kopsavilkums par šo monitoru tiešām, manuprāt, izcils. Geimošana uz viņa ir vienkārši fantastiska. Žēl, protams, ka man pēc divām nedēļām viņš būs jānogādā apakaļ Samsungam, bet es izbaudīšu šīs divas nedēļas tieši geimošanā uz viņa. Tāpēc paldies, ka noskatījāties šo video, mīļie. Ceru, ka jums patika šāda veida unboxing plus review. Un tiksimies jau kādos manos nākošajos unboxing video vai arī kādā no maniem streamiem. Uz redzēšanos, man mīļie. Muaa!